Re, viss ēters ir te! Es atrodos netālu no Sējas. Pirms nedēļas vietējais iedzīvotājs konstatēja, ka šeit šosejas malā ir izmesti dzīvnieku kauli. Par to tika ziņots arī dienestiem, taču reakcija nav nekāda. Un vai tik tiešām šādi te kauli nevienam nebūtu jāizvāc? Ceļš, Murjāņi, Savukrasti. Braucu pagājušu nedēļu otrdienu, 14. Decembris. Skatos pilns lauks ar vārnām, bija vārni kraukļi. Iepremzēju, skatos, kas tad nu? Nenormāls skats, te pilns lauks bija ar krūšu kauliem. Krūšu kurvi, galvas un viss kas. Zvanu policijai, nu, it kā nekādas reakcijas. Zvanu vides dienestam. Tur bija pateicis, ka tas nav viņa lauciņš. Zvanu uz PVD. Tur kaut kāda interese tā kā bija, bet ne īpaši. Pēc tam, kad Latvijas televīzijas dienas ziņas izveidoja par šo atgadījumu sižetu, atbildīgie dienesti esot sasparojušies. Taču nekas vairāk par solījumiem teritoriju sakop, tā arī nav īstenots. Zvanu uz to PVD. Jā, visa informācija nodot ir, visu savāks, visus tos kaulus, to nekārtību, kas šeit ir. Nu, un tā ir pagājusi nedēļa jau, bet, nu, reakcijas nekādas. Parādās tikai suņi klaiņojoši, lapsas. Mēs tā kā cīnāmies pret visādiem covidiem, pret omikroniem, un iepriekš bijis cūku mēris, vistu gripas iet vaļā. Es nezinu, kā PVD to pieļauj, kad metējās atkritumi. Šobrīd mēs esam identificējuši visticamāk tomēr tās ir cūkas. Tātad mūsu anatomi, arī mūsu veterinārijas medicīnas fakultātes sliecās uz to, ka tās ir cūkas, bet mēs esam arī nosūtījuši DNS identifikāciju precīzi, vai tās ir meža cūkas vai mājas cūkas. Tā atbilde būs apmēram pēc mēneša. Saņēmu informāciju 14. decembrī, attiecīgi paņēmām paraugus izslēgšanai, vai nav inficēts ar Āfrikas cūku mēri. Atbilde ir negatīva, Āfrikas cūku mēris nav konstatēts. Tātad un informējām pašvaldību par to, par šo situāciju. Man izdevās saskaitīt 10 liemeņus, kas nu ir pa malu malām, bet jautājums, vai nedēļas laikā nevarēja visus šos te kaulus savākt, kad tie visi bija vienviet? Vai tiešām nedēļas laikā tas viss nebūtu jau jāizvāc un jāpazūd no acīm? Nu, acīm redzot, Savukrasti novads no pamanījis, ka viņiem ir arī Sējas pagasts, pievienojies kopš 1. jūlija. Pašvaldība, protams, varētu rosīties ātrāk, protams, ka tas nav pietiekami operatīvi. Par bezsaimnieka dzīvnieku līķu savākšanu un utilizēšanu atbild Savukrastu novada komunālais servis. Jautājums, kādēļ nedēļas laikā šie kauli tā arī nav savākti? Ņemot vērā to, ka komunālā servisa darbinieku resursi tika vairāk novirzīti ceļu tīrīšanai un kaisīšanai, līdz ar to mēs vērsāmies pie uzņēmumiem, kas specializējas šo te dzīvnieku izcelsmes blakus produktu savākšanā un utilizēšanā. Un pagājušo nedēļu saņēmām vienu atteikumu un šodien saņēmām otru atteikumu. Cik gan ilgu laiku varētu prasīt 10 dzīvnieku atlieku savākšana, salikšana maisos un aizvešana? Varbūt pusstundu, bet ne jau nedēļu. Nu, par to man nāks atvainoties, jo tas, acīm redzot, sakritā ar ziemas ceļu tīrīšanu. Bet jebkurā gadījumā mēs šonedēļ šos dzīvnieku izcelsmes blakus produktus savāksim, un mums ir šis te sadarbības partners, Grow Energy, viņiem ir atbilstoša kategorija, lai šādus te blakus produktus savāktu un utilizētu, un mūsu rīcībā ir nodots konteiners šādu blakus produktu uz izlēcīgai glabāšanai. Tas nav nemaz grūti, jo visi to dara, un šis mums ir viens no retiem gadījumiem, ka tas tā nav noticis. Bieži vien ir tā, ka mēs kopā ar pašvaldību jau ierodamies šādās te vietās, kur ir kaut kādas dzīvnieku līķa atkritumi. Savukrasti komunālais servis apgalvo, ka parasti dzīvnieku atliekas tiekot savāktas tajā pašā vai nākamajā dienā, un sola, ka arī šī baisā izgāstuve jau tuvākajā laikā tikšot likvidēta. Te gan jāpiebilst, ka par šādu dzīvnieku izcelsmes atkritumu izmešanu ceļa malā pienākas sots līdz 1500 eiro. Vēlreiz pārbaudīju ienākošo dokumentāciju. Mēs neesam izsaukumu saņēmuši. Vienīgais, kas ir, tas ir iesniegums no iedzīvotāja, kurš ir adresēts pašvaldībai. Un pašvaldība ir nodevusi attiecīgā iestādē šos kaulus savākt un utilizēt. Jo nav principā neviena pavadiena. Arī PVD, tie, kur raksta šo pavada vēstuli, arī viņi to paši atzīst. Šoreiz, diemžēl, bet ar galiem, jā.
Diemžēl šoreiz pieķert vainīgo un saukt pie atbildības neizdosies, bet ja redzam, ka kāds izmet dzīvnieku kaulus vai veic līdzīgas darbības, ir svarīgi nofotografēt un nofilmēt notikumu un automašīnas numuru, lai policijai būtu pierādījumi. Kristaps Puriņš, Alvis Balodis, 4. studija.